Šis ir pieci. Rekārtajā ceturtdien ir klāt, un Edgars Buļs arī ir klāt ar visiem sporta notikumiem, aktualitātēm, un nu, kā jau katru ceturtdienu no 6 līdz 7 bulzāja sporta radiošos. Labvakar, Edgars! Labvakar, Mauriņ! Labvakar visiem radioklausītājiem! Kārtajā ceturtdien ir klāt un kārtējais bulzāja šovs. Šodien es viens pats studijā, neviens man neatbalsta pēdējo raidījumu. Biedrs Mārtiņš Lāds šodien aizņemts ar bērniem, bērni nedaudz apslimuši, tā kā kaut kā man tiem visiem kolēģiem ļoti daudz ar bērniem lietas, jā. Te pulkam trīnīši piedzimst, nu, Mārtiņam ar trīnīšiem, trīnīši neatnāca, bet otrā atvasīta nesen atnāca, tā kā arī viņam visādi citādi pienākumi. Bet nu, ko labi pietiks par bērniem, turpinām par sportu. Šodien trīs galvenās tēmas, galvenās atslēgas. Visu pirms vakar lielais Latvijas basketbola līgas derbijs VF pret Ventspili. 50. Reizi šīs abas komandas tikās savā starpā. Un ļoti aizraujošā spēlē ar 90 pret 85 uzvarēja Ventspils komanda. Pirmo puslaiku uzvarēja Vefiņš ar 49 pret 42. Un iesāk viņi ļoti varan. Likās pēc pirmās ceturtdaļas šī spēle būs neapšābām Vef zīmē, bet Ventspils ceturtdaļa no ceturtdaļas spēle minūte pēc minūtes salauza spēle un beigās ar tādu izteiktu komandas spēli, protams, dominējot Jeničenokam un Grantam groza apakšā spēja uzvarēt un izcīnīt ļoti svarīgu uzvaru, kas ļoti pietuvināja Ventspili pirmajai vietai Aldaras Latvijas basketbola līgas kopvērtējumā. Detalizētāk spēli pāanalizēsim jau pēc aptuveni 5-6 minūtēm. Uzvanīsim mūsu vienam no basketbola ekspertiem Girtam Kalniņam, bijušiem ASK Rīga ģenerālmenedžerim, kurš ļoti aktīvi seko notikumiem Latvijas basketbolā. Viņiem, protams, Alaš būs ko teikt. Pāanalizēsim gan komandu sniegumu, gan individuālu spēlētāju sniegumu. Pāanalizēsim, kādu iespaidu tas varētu atstāt uz abām komandām šī spēle, gan Ventspilī šī uzvara, gan VFM šis zaudējums. Otrā lieta, protams, mūsu Ernests Gulbis, mūsu Wunderkinds, nu tā arī neizdevās atkal viņam uzvarēt Austrālijā. Zaudējums 5 setos jaunajam Tanasisam Kokinakim, jaunajai austrāliešu zvaigznē, nu interesants uzvārds, bet nu, varbūt grieķi izcelsmes, jebkurā gadījumā austrālietis, kurš rangā ir 147. Vietā, šobrīd droši vien pacelsies, Gulbis zaudēja 5 setos ar 7-5, otro setu zaudēja 0-6, trešo uzvaru ar 6-1, pēc tam 6-7 un beigās 6-8 pēdējos 2 setus, tā arī zaudēja Ernests Gulbis. Ernestam šajā mačā bija 4 mačbumbas, vēl 7 tā saucamās slēptās mačbumbas, kur viņš varēja uz pretinieku servis uzvarēt, paņemt breiku un pēc tam, ka zin, būtu uzvarējis spēli, bet neviena no šīm bumbām Ernests neuzvarēja. Līdz ar to atkal jāatgriežās ir pie domas par psiholoģiju, kas ļoti pieklibo mūsu sportā, tomēr kopumā mūsu sportistiem gan individuāli, gan komandām. Par to parunāsim ar tenis ekspertu Jānu Cīrulu no sportcentrs.com, ļoti tūl stāvošu personu Ernestam. Es domāju, arī viņam būs ko teikt detalizētāk, kas tad īsti ar Ernestu notika, kāpēc neizdevās izcīnīt šīs uzvaras svarīgajos punktos un galā, kāpēc tik viļņveidīgs sniegums. Te uzvarēts sets ar 6-1, te zaudēts ar 0-6. Nu, man nebija iespējas šo maču vērot klāt tiešraidē, bet tie, kas skatījās, teica, ka nu, varēja matus izraut no galvas ārā. Nu, tik viļņveidīga spēle, nu, tik nervos brīžiem Gulbis ir vienkārši fantastiski žilbinoši. Nu, vienkārši sit vienu bumiņu pēc otras iekšā brīžiem tādas kļūdas, ka vispār nav skaidrs, kas ar viņu notiek. Ja? Un man pazīstam cilvēki ir aizbraukuši latviešu uz Austrāliju un arī viņi teica, ka fano pa Gulbi viņi, protams, un bija aizgājuši uz spēli un tās sajūtas ir fantastisks, ja, ka Latvijas Austrālijā sitās tur visaugstākā līmeņa turnīrā. Bet ja Ernests grib būt top 10, tad viņam vēl ir ļoti daudz, kur jāpieliek. Jo viņi bija redzējuši klātienē, kā spēlē Federeris un Nadāls, piemēram, kas ir superzvaigznes tenisā. Nu, tas esot pilnīgi cits līmenis vispār no koncentrēšanās, attieksmes līmeņa, attieksmes ziņā, jā, un ne tikai meistarības ziņā, arī Ernestam ik pa brīdim parādās tāda gājiena, jā, kas, protams, ir viņam piestāvoši un šarmanti, bet, ja no tādas visaugstākās prizmas skatās, tad varbūt tie gājieni arī neļauj viņam kļūt par stabilāku tenisistu, jā. Nu, par šīm visām tēmām parunāsim arī ar Jānu Cīrulu, tas jau būs otrajā pusstundā, es domāju, arī ļoti interesanti varētu būt paklausīties tieši viņu viedokli par šīm niansēm, par psiholoģiju, par fizisko sagatavotību, arī par tehniskajām lietām. Kas tad īsti notiek ar mūsu Ernestu, kas notiek viņa galviņā? Un, protams, jāparunā arī par Dinamo. Rīgas Dinamo turpina spēlēt pietiekoši labi. Arī šobrīd iet spēle. Šobrīd jaunu spēle pret Severstaļas Čerepovecu un
mūsu speciāla korespondents hokeja Jānis Matuls jau gaida mūsu zvanu. Piezinīsim Jānim apmēram pēc minūtēm 20, 18, 35, 18, 14, 40. Jānis ļoti uzmanīgi skatās šo spēli un ir solies dot savus novērojumus. Vispār panalizēsim pēdējos mačus. Tāds skanīgs spēles. Pagājušajā nedēļā pats bija aizgājis uz Dinamo pret SKA. Baigais mačs un arēna pilna, nepilna 9000. Un panācām 2-2 līdz pamatlaika beigām nepilna minūti. Bet nešies nevis nepilna minūti, bet minūti ar kapeikām. Bet tomēr pēc spēles metienos, kā es saku, pendelēs, tomēr zaudējām, nespējām iemest nevieno četriem bullīšiem un zaudējām SKA. Bet tagad ļoti svarīga spēle pret Severu Staļu. 6 punktu spēle, šobrīd mēs tabulā esam 10. Vietā, 49. Spēlēs 62 punkti. 8. Vieta Viķez ir priekšā tikai par 2 punktiem, tā kā nu, ļoti svarīga spēle. Severu Staļu arī ir 62 punkti, tā kā nu, tā komanda, kas šodien uzvarēs, spērs ļoti platu soli pretī play-offiem. Savukārt zaudējums ievērojami atmetīs atpakaļ. Arī par visām šīm Dinamo niansēm, gan par vietu tabulā, gan par kalendāru, gan par sastāviem. Parunāsim ar Jāni Matulu, sen nav viņš dzirdēts, es jau esmu selgojies pēc Jāņa kolorītajiem komentāriem. Un, protams, tāda niens, ka Jānis Sprukts ir atradis darbu. Tas par hokeju. Sprukts pievienojies Šveices klubam Friburgas Gotteron. 9. Vietā šobrīd atrodas viņš Šveices līgā 44 punkti, līdz play-off zonai 7 punkti. Komanda meklē tieši centru. Parunāsim par to, kura kādā komandai nonācis Jānis Sprukts ar Jāni Matulu. Matuls noteikti ļoti labi zina, ir izpētījis, kas ir par komandu, kurā nonācis ir mūsu viens no Latvijas izlases līderiem, labākais mūsu centrs vēl joprojām iespējams. Nu, protams, varbūt var vēl par to diskutēt. Jānis Ikaunieks debitējis mets rindās Francijas kausā, no ties izgāja laukumā uz nepilnām 2 minūtēm pagarinājumā. Bet mets tikai spēles pagarinājumā spēja uzvarēt Francijas 3. Līgas klubu Avranches. Un... Protams, ka tas, ka viņš spēlē tikai 2 minūtes, nav nekas labs, bet tas, ka viņš jau tagad ir debitējis lielajā komandā, tas ir ļoti labi un varbūt tā nav League One, bet tas ir kausa mačs, jeb kurā gadījumā Jānis Ikaunieks jau savās 19-20 gados ir turpat Francijas top līgas klubā, tā kā liels prieks par viņu un cerēsim, ka turpmākajās nedēļās viņš priecēs ar lielāku spēles laiku un, kas zina, varbūt arī ar saviem pirmajiem vārtiem. Nu ko, tagad pirmā pauzīte un zvanam pēc tam Girtam Kalniņam. Paņemsim priekšā vakardienas spēli VfNspils. Kas tad īsti notika vakar? 14 pēc 6. Labvakar! 5! Tu klausies 5! LV! Ariane Grande ar Love Me Harder 18 minūtes. Kā zināms, Dinamo šobrīd spēlē ar Severstar komandu un tik tikko 0-1 Severstaļa mums vien iebliez. Joprojām pirmā trešdaļa. Tā kā cerēsim, ka Rīgas Dinamo atspēlēsies tiešām ļoti, ļoti svarīgi spēle dinamiešiem. Nu, ko tikmēr par basketbolu esam sazvanījuši Girtu Kalniņu, bijušo ASK Rīga ģenerālmenedžera aktīvu Latvijas basketbola sabiedrības, nu jāsaka, locekli un apskatnieku, kurš regulārs seko niansēm Latvijas basketbolā un, protams, skatījās vakardienas lielo Latvijas derbi, lielo Latvijas basketbola klasiku, VF pret Ventspili, 50. Spēle. Ventspils uzvar ar 90-85. Girt, vai tu mūs dzirdi? Jā, protams, jā. Girt, nu, protams, tu vakar skatījies spēli. Kādi tev tādi ģenerālie secinājumi pēc tam jau iesim niansēs vairāk? No, kas varbūt ir tās lietas, kas palīdzēja vakar Ventspilī uzvarēt VF? Viņa vienkārši bija labās komandas. Respektīvi, komandas spēle bija Ventspilnieku pusē. Nu, to es arī vakar secināju analizējot un komentējot spēli. Izskatījās, ka VF balstās tikai vairāk uz savu spēlētāju individuālo meistarību, īpaši uz Gerald Robinsonu, kamēr Ventspilī patiešām bumiņi kustējās daudz labāk otrajā puslaikā īpaši. Nu jā, tur, teiksim tā, ja analizē mazliet no katras komandas skatu punktu, tad principā par Ventspili, kā jau teicu, viņa kā komanda bija labāka un principā tā visa spēle bija ļoti tāda nogaidoša no viņu puses pirmajā puslaikā, tā kā mazliet taustījās, skatījās, kas ir kas, bet otrajā jau pilnīgi skaidri tā lēnām, pamatīgi, tā, ja varētu salīdzināt tā kā ar skatu čūs, kas žņauda savu upuri, gaidīja, kamēr spirinās un principā, un tad vēl īstajā brīdī tādu arī taktisku gājienu, kā maza neorganizētība, tāda neorganizēta neorganizētība Žaņa Peinera personā iemeta iekšā, kurš tur vairākas punktus guva un vairākas labas uzbrukums, teiksim, palīdzēja noorganizēt, ja, un nu, ļāva
plosīties Robinsonam un gaidīt to brīdi, kad viņš vairs to nespēs izdarīt. Un sagaidīja, viņš ļoti likumsakarīgi uzvar īstenībā. Žāns Peners vakar patiešām labi nospēlēja 14 minūtēs 10 punktu un ne tikai spēles beigās, arī pirmajā puslaikā, kad Ventspils nonāca jau mīnus 12 iedzinējos. Arī tad Žāns pavilk savu komandu ar saviem nestandartu gājieniem. Nu viņam ir kā mēs laikam, nezinu, vai ar tevi, ar ko mēs iepriekš kaut kad jau runājām, bet viņam ir tā lieta, ka šādās situācijās viņš ir ļoti labs, tāpēc, ka talants, protams, viņam ir, visiem zināmās viņa tās veselības problēmas, protams, nekur, kā teikt, ir varbūt samazinājušās, bet tā viņš nav īstenībā, šis viņam ir augstākā līmeņa klubs pie teiksim, tādu arī augstāka līmeņa pretiniekiem, kas ir bijuši tur, varbūt, Ukrainas čempionātā pie galvenos, viņš gan spēlēja, bet, tas ar tomēr bija vairāk viņam... Bet no Eirokausā viņš nebija spēlējis. Jā, tieši tā, un līdz ar to šobrīd viņam tomēr ir jāapgūst daudzas jaunas lietas, un Eiropas basketbols tomēr nav tāds pārāk individuāls, kādu varētu kādu piekopi žanas, bet savukārt šādās konkrētās situācijās, kad, teiksim, ir kaut kāda nestandarta gājiena vajadzīga, vai tur kaut kāds mikro lūzums jāuztais spēlē, vai, teiksim, kaut kādas nestandarta epizodes, Respektīvi, viņš varbūt... Aizsardzībā viņš, piemēram, uzliks pēc tam arī uz Robinsona sekti, kas no 2-4, cik viņam augums, viņš garām rokām viņš varēja krietni lielākā distancē sekt Robinsona. Ja līdz to tas arī noteikti viņu mazliet ir. Respektīvi, Žānis varbūt nevar gan dēļ savas kopējās meistarības vēl un spēles izpratnes, gan arī dēļ veselības. Nevar spēlēt, piemēram, 30 minūtes stabilu šādā līmenī, bet šādas 14, 15, 20 minūtes var tā eksplozīvi iznākt un ārpus rāmjiem nedaudz nospēlēt un dot rezultātu. Jā, noteikti. Es domāju, ka tas arī šobrīd ir šīs sezonas viņa tas galvenais pienesums, kā būs tālāk, to tas jau būs atkarīgs gan no viņa paša, gan, teiksim, es domāju, droši vien, pirmkārt, no viņa veselības atkarīgs. Ģirte, vai tev ir pārsteigums šīs spēles rezultāts? Vai tu gaidīji, ka Ventspils uzvarēs, vai tomēr vairāk domāji, ka Vefieši šajā mačā būs pārāk? Jo personīgi man likās, ka Vef pusē šoreiz bija spēļu praksa, jo tomēr Ventspilī ir palicis tikai LBL, un man likās, ka Vefieši nedaudz sāk tomēr atraisīties un ieskrēties. Vismaz tā izskatījās mačā pret Jeņisei, bet redzam, ka šajā mačā uz Ventspils. Es nepiekrīstu, ka Vefs atraisījās mačā pret Jeņisei. Es uzskatu, ka Jeņisei vispār ir, manuprāt, vājākā komanda VTB līgā, un tas, ka viņiem tur ir vairākas uzvaras sanākušas, tas es pieļauju, ir bijis pretinieku renovērtēšana vai viņi nenovērtēšu no pretinieku puses vai teiksim, īpaši veiksmīgas dienas, bet reāli tā, manuprāt, ir vājākā komanda līgā. Bet tas nenozīmē, ka viņi ir vāja komanda kā tāda, jo tur tiešām arī vājākā komanda VTB noteikti būtu vadošā komanda, teiksim, Baltijas basketbola līgā vai jebkur cita. Tuvāk. Respektīvi, tev vakardienas spēles rezultāts nav pārsteigums? Man īstenībā nav pārsteigums, nē, tāpēc, ka un vēl jau vairāk... Tu uzskati, ka Ventspils uz doto brīdi ir spēcīgākā komanda? Ventspils dotos priekš tā komanda noteikti spēcīgāka, organizētāka, labs papildinājums, viņam ir šis jaunais grieķis sastāvs, pirmā spēle, ko es redzēju, man viņš patika, kā viņš spēlē. Man arī patika tāds. Viņš ļoti organiski iekļājās tieši tajā Roberta piedāvātajā spēles sistēmā. Un ar to visu nebaidās uzņemties iniciatīvu vairākās svarīgās brīžos. Tā ir skaitā, tomēr jā, kaut kādi jau pieredze viņam ir iekrājusies, un viņš ļoti labi iekļājās tieši tajā organizētībā, teiksim, kāda tur ir, ka tur nav kaut kādi tādi elementi, kā bieži Vefam, teiksim, ir, kad viens spēlē, četri skatās. Tomēr visi komandi tiek daudz maz iesaistīti, un viņi zina, ko viņi grib panākt. Un vakar viņi ļoti sistemātiski spiedus. Spieda bija ļoti pacietīga, arī Jeni Čēnaks beigās iespēlējās. Man tas nebija pārsteigums, ne. Manuprāt, tieši Gikas un Peiners bija tie divi X faktori melnie zirdziņi, kas izšķīra spēles likteni, jo viņi nokontrolēja arī kopā esot otro puslaiku. Un katrs pa vienam labi nospēlē pirmā puslaikā, lai rezultāts starpiem neplaist pārāk lielu, kad Vefs bija ieskrējies. Jā, piekrītu, bet man vēl arī ļoti patika, kā Grants nospēlē. Protams, arī Grants ļoti labi nospēlē. Otrajā puslaikā ir tīpaši viss atlikušās bumbas un danki. Bumbas, jā, es pat teiktu, uzbrukumā, protams, viņam tur izkārtoja gan Feners, gan Jeni Čēnaps vairāk vietas pēc pikenroliem, teiksim, viņam izkārtoja tos brīvos gan danks un gan no apakšs, ko viņš gūv punkts, bet tieši tā man vairāk patiks tas, ka viņš aizsardzībā zem groza neļāva tur izvērsties vairs Vefam tik ļoti un nokontrolēja, teiksim. Un pats arī starp citu uzbrukumā viņš, piemēram, pret Fallu dominēja spēku spēlē. Fallam bija liels problēmas.
Nu, man nav nekāds pārsteigums, ka pret folu kāds spēks spēlē nedominēt. Nu, tas nav nekāds tāds kaut kāds jauns atklājums, tāpēc, ka patiesībā, kas folam ir, nu, tas ir viņa 2.17 un garās rokas, nu, ja viņš ar to spēja, viņam ir kaut kādi iedvesmi mūzi, viņam uznākus, un ja ar to viņš spēja kompensēt, viņš var nospēlēt labu spēli, bet tā, patiesībā, es tiešām nezinu, kuru fizisku spēlētāju viņš var noturēt viens pret viens, teiksim, postā. Ģirt, iesākām ar labo, tagad jāparunā nedaudz par slikto. Nu, kas tad īsti ar VF noteikti? Labi, Robinsons vakar spridzināja. 38 punkti, bet atkal izšošajos brīžos pašsvarīgākos metienus viņš netrāpīja. Bet kas notiek ar pārējiem? Tīmam pirmajā puslaikā jau pirmajās 5 minūtēs 8 punkti, atlikušajā laikā vispār 4. Pārējie džeki vispār pazuduši. Nu, Zaķis vienīgi, Zaķim ar 18 punktu, tomēr solīts sniegums. Bet kas notiek ar pārējiem? Nu, atceries, mums bija sarunas pirms kādu laiku, pat tam pirmajām spēlēm kādas varētu būt. Nu, īstenībā es neko jaunu neesmu ieraudzījis, un es pēc vakardienas spēles es vairāk nekā pārliecināts, ka Mazurs nav šajā situācijā gatavs vadīt šo komandu, jo, teiksim tā, tik slikti arī šie spēlētāji nav, bet, diemžēl, šobrīd tā komanda ir uztaisīta par pusotru spēlētāju uzbrukumu komandā. Pirmkārt, tas ir Robinsons, kuram ir atļauts spēlēt streetball un darīt visu, ko viņš grib. Jā, kamēr viņam iet, viss ir labi, bet tas absolūti totāli demoralizē visu pārējo komandu. Vakar, nu, tas nebija nopietni 5 uzbrukumi pēc kārtas, nu, vienkārši pāriet pāri, 15 sekundes padriblojas vietas un spēlē viens pret viens. Nu, tas nav. Galgalā Jeni Čēnoks arī pēc spēles atzina, ļāvām Robinsonam mest, kamēr pārējie stāvēja kā sālstabi. Nu, tieši tā arī bija 4 pa malu. Un otrs, teiksim, ir labi, ja Robinson tam ir brīdī, tad tā, tad otra opcija vienmēr ir tīma, ja? Bet, nu, piedod, ja tīma ar šādu fizisko potenciālu, kāds viņam ir, es nezinu, kāpēc viņš to dara, bet viņam vienīgā opcija uzbrukumā ir, teiksim, mest pār rokām, vai ja tas ir uzstādījums, tad tādā gadījumā tas ir pilnīgs totāls. Tā ir pilnīgi totāla mazura kļūda. Ja tas ir viņa pašdarbība, tad viņam sen būtu jāsēž uz soliņa, jāsēž tik ilgi, kamēr viņš sapratīs, ka viņam ir jādara tās lietas, ko no viņa prasa un prot. Jā, bet pret Jeņi Seji, piemēram, viņš spēlēja agresīvi, bija 10 izprovocētas piezīmes, vakar viena izprovocēta, izmest 7 tālmetienu. Tas parāda, nu, ka kaut kur vakar viņš atkal nespēlē kā vajag. Nu, nē, protams, jāņem vairāk, ka viņš ir jauns spēlētājs, un tas varbūt ir... Vai Ventspils savā ziņā arī piespied varbūt viņu spēlē tā, kā viņa vajag? Es īsti nezinu, kā piespied, tāpēc, ka nu, tur jābūt atkal iekšē, varbūt ar kādiem jāparunā būt, kāds bija tas uzstādījums vai kas, bet, teiksim, mēs runāju šobrīd atkal pieņemsim par, gan par sākšanu uzbrukumu, teiksim, kas pieredz uzbrukumu mēs sākām runāt. Kāds bija uzbrukumā uzstādījums, es nezinu, bet tas, ko es redzēju. Absolūti neatšķīrās ne no kā cita, ko viņi dara pārējās spēlēs, un principā tur ir kaut kādas pāris sistēmas, ko viņi spēlē, un tur neatkarīgi, tur nemēģina spiest, teiksim, kaut kādas match-ups, meklēt saucamos, kur varētu izmantot, nosacīt to pašu tīmu, noliekot postā Meijer, noliekot kā trešo numuru postā, vai Jāni Bērziņu palīdzot viņam sameklēt to spēli tiešā grozas tūmā, noliekot viņu kā otro numuru, ko jau es minēju iepriekš postā, jo šobrīd arī Bērziņš izskatās pazaudēt. Pilnīgi, vakar 8 minūtes 0 punktu. Nē, nu, neviens metiens izmest, neviens metiens neizmest. Gribēt arī pēc tādas traumas, lai viņš tagad brīnums taisīs, vai ne, jo pirms tam arī viņš jau nebija jau tā, ka viņš ir kaut kāds bijis spēlētājs, kurš jau 2 sezonas top līmenī, piemēram, nospēlēs, tad dabūjis smagu traumu, nāk atpakaļ. Pārliecība ir, bet no fiziskās kondīcijas jāpievēl. Viņam viss ir jāpievēl. Ģirta, izskatījās, ka VF spēlē tādu augstu līmeņu streetball, nu, varbūt pat nemaz tik augsta, bet tāda, nu, vidēji augsta līmeņa streetball. Ja, ļoti daudz spēles pret viens pret viens un skriešanas. Jā, un pabeidzot par uzbrukumu, pēc tam mazliet arī par aizsardzību, vai par uzbrukumu pabeidzot, netiek izmantotas spēlētāju stiprās puses pārējo spēlētāju, teiksim, un arī tā skaitā, un ja Robinsons vai tīma vai vienalga, kurš nu, no līderiem, ja viņi nesaprot, vai ja viņi nepilda dota uzdevumu, tad viņiem ir vietas soliņa, lai viņi pārdomā dzīvi, un ja vai vienu spēlu otru, un kamēr viņi to sāks saprast un pildīt, savukārt, ja viņiem tas netiek uzdots, tad tā ir totāla galvenā trenera atbildība, un es šobrīd neredzu neko tādu, kas, teiksim, tur mainītos no spēles uz spēli, vai kaut kādu secinājumu tikt izdarīt. Ģirt. Par aizsardzību runāju, tur gan es pateikšu vienu lietu, ko es arī iepriekš teicu un vēl. Nu, ir, un tas atkal savukārt ir primāri tomēr no raksturiem, no tiem ka spēlētājiem, kas ir laukumā, nu, tev ir jāgrib un jāvar nosekt. Un kā, tu, un tas ir simts, pats tu zini, tas ir jau vecā patiesības sēdz,
ja tu nevari nosekt, tad kaut vai, nu, ļoti primitīvs sipsods, un ej malā ar piecām piezīm. Nu, tas ir ļoti banāli šobrīd izklausās, bet īstenībā pamatos, nu, tur kaut kāda loģika ir, tevi jābūt pašcieņai, ir jāgrib nosekt savus spēlētājus. Nu, Vēfs jau vakar kāvās 28 piezīmes pret Ventspils 19, neskaitot Štelmacher tehnisko, un sodmētien Ventspilī 37 pret 17, tā kā šoreiz šī kaušanās nemaz tik labi. Bet paskaties, kā viņi tās, kur viņi tās piezīmes dabūja. Bērziņš, Arturs, iekniep vēderā akselam, laikam, ja, vairākam, pēc kaut uzbrukumā, pēc pilnīgi zaudētas bombas, ja, vēl tur kaut kāds tikpat dumis piezīmes. Nu, tās jau nav tādas piezīmes, kur tu izvairies, lai negūtas tev punktus, vai kur tu esi totāli aizsardzībā, jau, nu, zaudēs pozīciju un kaut ko mēģini glās, ja. Nu, tur bija tādas muļķīgas situācijas, kurās daudz sodu tik sasīstas muļķīgās situācijas. Tā kā, es biju ļoti vīlies īstumā. Ģirt nobeigumā. Ļoti provocējuši jautājums. Vai VF Rīgā ir jāmaina treners? Jau tagad. Es? Jautājums ir, kurš nāks vietā, pirmkārt. Ja vietā ir labs kandidāts, es uzskatu, ka tas ir jādara, un šo sezonu jāturpina, teiksim, tad jāatraisa komanda, un jāskatās, kas tur beigās sanā, bet galvenais akcents tad ir jāmēģina saglabāt kodols uz nākamo gadu, un jāturpina nākamgad, jo šogad es baidos šādi turpinoties, ja nekas netiks mainīts, nu, es domāju, ka tā komanda vēl vairāk pats sevis savaņģos un zaudēs pārliecību un tur nekas labs no sagājuma. Es būtu priecīgs kļūdīties, bet šīs divas, teiksim, spēles, nu, kā es teicu, ar Jeņisei, tur Jeņisei bija vienkārši katastrofa, tāpēc arī viņi vinnēja un vakardien parādīja, ka, un īstenībā tāpēc man ļoti interesē, kā būs sestdienas spēle Čehijā, laikam viņam vai svētdien, kad viņiem ir paskatīties, jo vai tur vai būs vēl kaut kāda pēdējā secinājuma izdarīt vai nē, bet ja atkal turpināsies šis pats, nu tā ir katra spēle, un tu man piekritīsi, katra spēle atkārtojas viens un tās pašas kļūdas, tās pašas problēmas, nu nekas nemainās, nu tad ir kaut kas kardināli jāmaina. Pēc nedēļas Ģirt ir spēle Liepājā, tur ar tik viegli neies. Jā, Liepāja spēlē ļoti labi, es gan esmu viņiem tikai vienu spēli, man liekas, šo sezonu redzējis, ja. Bet tas, nu jā, bet pēc rezultātiem spriežot, nu es ar prieku paskatītos īstenībā arī to spēli. To mēs rādīsim Best4 Sport TV kanālā, tā kā skaties Ģirt, tad nobeigumā mums jābeidz, ja tu būtu VEF ģenerālmenedžers vai vadībā, tad tu skatītos apkārt jaunu treneri. Es to jau darīju īstenībā pirms jaunā gada, bet, protams, pagaidām vēl nogaidošā režīmā. Kā jau es teicu, nu, 3-4 spēles jāpagaida, nu, 2 ir pagājuši, nu, tagad ir, teiksim, Čehija, nu, ja tur kardināli nemainās nekas, es domāju, ka tad treners jāmaina, jā. Ok, paldies, Ģirt, paldies kā tu reiz par izsmeļošo iedokli. Sazināmies turpmākajos basketbola jautājumos. Jā, tā. Teiksim, tā. Tas bija Ģirts Kalniņš, ir Edgar labi ziņas no hokeja laukuma, tikko ir beigusies pirmā trešdaļa, 1-1 pašās trešdaļas beigās, tomēr dabūjām vienu punktu, tā kā 1-1, tas ir pozitīvi. Vēl Jānim Matulim un arī Jānim Cīrulim zvanīs Edgars Buļs Bulzai radio šovā nākamajā pustundā, tagad Līva Alaksnes stāsta jaunākās ziņas. Runājot par cheerleaders, esam sazvanījuši Bulzai šova un... Rīgas Dinamo, galveno karsei puisi Jāni Matuli. Jāni, vai tu mūs dzirdi? Dzirdi, galvenais karsei puisi, jūs dzirdi labi. Jāni, pastāst reiz, kādu tad golu ielika mums tika tā, mūsējie pret Severstaļ. Pēdējā minūtē troters pastāsti. Jā, mūsējie ielika tā saucamo ģērbtu uz golu. Nu, es pat nezinu, kā tur trāpījās. Tur bija divi gabali mūsējie, viens Severstaļ aizsaks. Un, nu, īsti neviens nepatraucēja viņam iemest no nu, metriem, trim, varbūt četriem. Cik tur bija palikuši kaut kāds... 23 sekundes, jā, 19. Jā, 23 sekundes, un, nu, faktiski iznāca tā, ka mēs gandrīz tā, lai Severstaļ skrien, bet mēs tā kā negribot beigās iemetam, un ir gols, un viens, un viss kāds. Tas baigi labi iet, ja mēs negribot metam iekšā, varbūt biežāk vajag negribēt. Nē, katrā ziņā, ja man būtu jāiesaka tādam lielam hokeja gardēdim, nu, spēli diezgan neskatām, nu, kā jau visas šīs te spēles, kur divas komandas viena otrai pie rīklus plēšās pa kaut kādu vietu, pa kaut kādiem punktiem. Tā saucamās 6 punktu spēles, jā, viņas ir nervozes, viņas nav pārāk atklāts, jā. Kā mēs vispār šodien izskatāmies? Kā mēs izskatāmies? Tu teici tā miegaini, jā? Abas divas komandas, teiksim, nav tā, ka tur skrietu briesmīgi, bet šausmīgi uzmanīgi, kā tu pats saproti. Tu esi spēlējis basketbolu kādu nedēļu arī un zini, kā tas notiek apmēram. Un visi pieci ir atpakaļ. Nav tā, ka tur divi uz vienu iziet vai trīs pret divi. Nu, faktiski tādas situācijas nav. Nav mums šīs te... un nav šīs te stulbāks kļūdes, kas bija pirms jaunā gada.
nu kā spēkši iedomājās no apmalu dot piespēlēt savu savu zonu, vai nu tas, tas ir tā kā, tas viss ir tā kā pazudušs, vai nu Ziemassvētku ballītē, vai kur, es nezinu. Jāni, šķiet ar tevi neesam runājuši kopš tās lielās atskaitīšanas, Pēdējo reizi ar tevi runājam vēl vecajā gadā, un kā mēs zinām gadu mījā, pat no pieciem spēlētājiem šķirās Rīgas Dinamo pāanalizē, tavuprāt, dinamiešu sniegumu šajos mačos ir šī dzirkstelīte lielāka, džeki tā kā sapurinājušies, dēļ tā, ka play-off ir tuvāk vai dēļ tā, ka baidās zaudēt darbu? Nē, domāju, ka vienkārši ir noticis kaut kāds knikšķis ir noticis, ir, es nezinu, kura, kurš no tiem četriem ir traucējis kādam spēlēt. Nu, to ir grūti pateikt, varbūt, ka neviens nav traucējis, bet tagad, piemēram, nu tāds, es skatos, ceturtās maiņas Gunārs Skvarcovs, viņš te vienu spēlu, divu spēlu. Gunču baigi atvērties, jā. Jā, tā kā Baugars jaunībā gandrīz, jā. Mazākumā. Un teikt, kurš tur vainīgs, kurš tur nevainīgs, ir grūti pateikt, bet nu faktiski, nu, man no tiem četriem pārsteigums bija mazliet šķastrīvi atskaitīšana, pārējie trīs, nu tā. Viss bija, teiksim, raugoties no komandas un ģenerāla menedžera sējai pozīcijām. Arī no līgumiem, no liela līguma bija šiem spēlētājiem. Jā. Nu, es tā pareiknēju un es ņem prasīju, bet viņš par tā pats precīzi to ciparu neviens jau nesaka. Nu, es reiķinu, ka kāds 200-230 tūkstoši eiro dinamo ietaupīja. Jā, dēļ tā, ka laicīgi atbrīvojas no šiem spēlētājiem. Jā, laicīgi atbrīvojas. Tas, nu, tās, paga, par 230 tūkstošiem var ļoti daudz ko izdarīt dzīvē, Jāni. Varbūt KHL baigi daudz nevar izdarīt, bet dzīvē var ļoti daudz. Jā, tu man pārsteidz un es izsit no sviedēm, es jau biju sagatavojis savu stāstāmu. Nē, un nu, mums it kā nav dižas rezervas, bet, kad es skatos, piemēram, spēlu ar torpedo, kā mazais ābols atdēlo, cik smuka atdēlo piespēlu Džeriņam, nu... Pak mazais ābols tur vien tādu golu ielika, ka tas bija tāds NHL gols. Tas viens kustībā. Nu, jā, nu viņš jau nav nekāds mazais, viņš meta 92 laikam ir. Jā, bet tas atceries to vienu golu, kad viņš ātrumā tādu perfekto stūri iemeta, jā, nu tie bija ļoti skaisti vārti, es pat neatceros, pret ko tas bija. Tu tas drošan... jau būs MKL līgā vai kaut kur citur, šitā viņš jau nav iemeta, te ņem piespēli tikai. Jā, nu skaidrs, jā. Labi, Jāni, man tev tāds vēl jautājums. Esmu novērojis, ka arī mūsu nominālie līderi lielākās zvaigznītes ir nedaudz pamodušās. Atceries, zvanījām kopīgi Lauriņu Dārziņam, prasījām, kas ar viņu noticis, vai vārti palikuši mazāk vai rīpa lielāk. Nu izskatās, ka beidzot atgriezušies ir izmēros gan rīpa, gan vārti, jo tie goli sāk krist abiem. Jā, sāk krist un, nu, teiksim tā, viņi jau neviens nekad nav bijuši šīs komandas lielās zvaigznes, kas tur, nu, baigi rezultāts tājas un izvāk spēles, bet, nu, ir... Nu, bija pirms, atceries, pirms došanās abiem projām, pirms trīs gadiem, nu, abi baigi smuk spēlē vienā maiņā. nu jā, bet tagad viņi nav vienā maiņā. Nu, ir, es vēl gaidu mazliet lielāku pienesumu no trešās maiņas, kur ir Džeriņš ar Meiju, tad vēl kaut kas ir Indrašīm jāmet iekšā. Nu, ja Mīks gan tā īsti nav atvairies, tā īsti, vai ne? Nu, Mīks jau spēlē šobrīd Hosas vietā, otrā maiņa, labā puse. Mīks, mēs gaidām no tevis gols. Nu, par to ir stāsts, ja Lauris, teiksim, pret Skā iemet Mitels, pret Skā iemet Lauris, šo pendeli iemet pret Nižņī Novgorodi, jā, tikko, tad Mīks kaut kur tā nav vispār manāms. Es domāju, ka Mīks šovakar iemetīs vēl vienu vai pat divus un... Bet no katrā ziņā ir, šis, es nekādi sauc par žurku skrējienu vai kā, nu tad jā. Ir tik izmisīgs, ka mums jau arī jāskatās, ko konkurenti dar, es skatos, ka šo, ka, piemēram, Viķels spēlē savā laukumā ar traktoru, nu Viķels priekšā 1-0, nu mums tas galīgi neder. Nu, bet galvenais jau pašīm ir nospēlēt, un vajadzētu šodien, nu, 1, 2, 3 punkts vienalga, cik neatbrokt no Čerepovicas tukšā pilnīgi, un tad ir 5 spēles mājā. Jā, nu, un es gribēju prasīt par šo mājaspēļu kalendāru, nu vajadzētu laikam šajā mājaspēļu kalendārā, nu, ja ne nodrošināt, tad aizbraukt uz to pēdējo 5 spēļu izbraukumu tūri jau esot play-off zonā, vai ne? Ja, nu, mēs arī tagad skatos tabulu, ir šai saucamajā play-off zonā, ir tātad 5 komandas ietilst 4 punktos. Jā. Nu, tad sastiestība ir nebijusi, ir, nu, un var...
tu vari zaudējot divas spēles pēc kārtas, tu esi pēdējais divas uzvarot, tu jau esi 7. 8. Jā, no 8. Vietas, kur ir Viķaz un Torpedo ir pa 64 punktiem 8. 9. Vietai. 10. 11. Dinamo un Seversaļ pa 62 un Atlanta 62. Vietai. Nu, patiešām ļoti blīva tabula. Un Soči ar nekur tālu nav atraušies. 68 punkti. Kā... Sočiem ir labāks kalendārs. Viņiem no 12 spēlēm 8 mājā un 4 izbraukumā. Vēl jāatāc Viņiem... jautājums par individuāliem. Mēs analizējām, kāds Kails Vilsons atgriezās Dinamo. Kāds ir Trotters tagad atpakaļ, tavuprāt? Nu, šodien iemet vārdus, bet kāds viņš vispār ir? Nu, tāds kā agrāk ar laikam nav vēl. Es nevaru kritizēt, viņš šodien iemet vārds. Es līdz šo vārdu iemešanu, es pa viņu neko labu nevarēju pateikt, jo būtībā viņš bija viens no tiem, kas uztaisīja pirmo golu Nižņī Novgorodā mūsu vārtos. Nenocīnījās pie zilās līnijas līdz galam. Vēl ir bijis šis tas, nu, viņš tas viņā ir ļoti vidvējā fiziskā kondīcija, kas pat ir redzams ar acis, bet to, ka viņš ir hokeja spēlējis, tas arī ir redzams. Nu. Bet no tā Trotera, kas divus vai trīs gadus apakaļ plosījās pie mums, tomēr ir ēna vēl pagaidām, jā? Nu, viņš jau divus gadus vispār nebija spēlējis. Mm-hmm. Es nezinu, ko viņš tajos gados darīja, studēja vai govis slauc, es saprotu, ka viņam... Alu dzēri, tāpat kā tu? Jā, vai viņam ferma Kanādā kaut kas tāds, bet Nu, nav tās Trotters, bet es saku, ir redzams, ka viņš hokeju spēlēs, un Vilsons arī nav kondīcijā. Vilsonam ir mazliet, laikam, arī ģimenes problēmas, viņam es saku, tā kā sievgāja pirmdzimto vai kādu no bērniem, un Rīgā, un, nu, protams, tad šīs lietas jau arī, nu, tā kā, nu, tomēr arī vīrietim sit pa galvu mazliet. Kā tu esi, Jāni, bieži teic, galvenais, lai tais ievai dzimst bērni ne pašam? Jā, un es arī teicu, ka tāpēc nevajag atdzīvot puišu no spēlēšanas pasaules čempionātā, ka nu gadījies ir, ka sievai bērns dzimst tieši maijā, jā, nu, neko jau, doktors Jānis Klēps arī saka, nu neko jau tas tēvs tur palīdzēt īsti nevar. Nu labi, uz to vienu dienu viņš var aizbraukt un palīdzēt, bet tad jābrauc palīgā pēc tam komandai. Nu jā, bet es neesmu, kā katrs izlēm tā, lai dzīvo, nav arī akurātā ripa pats galvenais dzīvē, ir arī dažas citas vērtības. Jāni, palanzē arī vārdsargus, nu Delorģē arvien labāk izskatās, klausies, nu. Jā, tas ausā spēle bija pirmā. Man mazliet mulsina, es nevaru pierast, ka viņš uitur nepareizajā rokā. Un katrā ziņā viņa šī manier ir vairāk tāda, nu, nevis uz skatītājiem, bet viņš arī skaisti spēlē. Teiksim, Sedlāčeks tā, nu, 1,75 m, nu, kas krīt visu to noķer. Bet man tā kā visu laiku likās, ka Sedlāčeks ir tā kā pirmais vārdsargs, bet, nu, pēdējās spēlēs Delori arī bija labs. Lai gan, nu, bija arī, man liekas, kad Nižņī Novgorodā bija spēle, kur viņam spagatā, viņš bija spagatā, viņam izmet tā kā cauri, bet, nu, vai nu viņš tur vainīgs ir, nu, ir šāds tādas nianses, bet es neesmu vārdsargs un... Es runāju ar Normu un Cējiem, mums te būs liela intervija sporta avīzā, ja var reklamēt. Aha, un, aha. Nu, viņš... Var, Jāni, pareklamē sevi, pareklamē, mēs tev dodam iespēju. un Normunds saka, un tas arī ir redzams, ka, nu, ir redzams, ka Delorijai nav spēlējis, bet ir redzams, ka viņš ar katru spēli, ar katru epizodi arvien labāks paliek. Un ja mēs tiksim un mēs tiksim play-offā, varbūt, ka viņš būs tas, kas mums redzīs līdz Gagārņu kausam. Jā, kāpēc gan nē. Jāni, vēl tāds jautājums paprognozē, nu tavuprāt, nu atlikuši tagad ir neskaitot šo... Vai neskaitot šo vēl 10 spēles kopā, 11 ieskaitot ar šo, tiksim play-offos? Lauris Dārziņš jau solīja, ka būsim. Atceries, Lauris solīja, ka būsim. Jā. Es domāju, ka play-offos tiks Soči un tiks Rīgas Dinamo. Man liekas, ka Nižņī Novgorodā Torpedo, kur strādā mūsu Pēters, kur netiks, jo viņiem ir briesmīgs kalendārs. Mhm. Un, nu, tad mūsu konkurents faktiski uz šo 8. vietu, manuprāt, nu, atkarīgs, kā šodien nospēlēsim. Briesmīgākais konkurents gandrīz ir Viķards. Aha, aha. Par ko mēs atcīm redzot, kādreiz būtu smējušies, nu, kāds... Smīgņājuši, jā. Jā, smīgņājuši. Viķas vairs nekaujās, viņi tagad spēlē hokeju, vai ne? Nekaujās spēlē, viņiem ir tīri normāls sastāvs. Viņiem ir liela daļa no tiem, kas Pēterburga netiek sastāvā. Viņi tā kā pusfarm klubs, tur jāsaka, ka viņiem pat viens budžets
esot, bet nu tās tādas runas. Un viņi tagad arī viņiem ir, likasam, ir problēma, ne problēma tāda. Nu, bijušais Pēterburga dzietis Soloduhins, viņš ir no slavēmas hokejista dzimtas. Nu, baigi labi spēlē tagad Vitezā, un viņam beigsies līgums. Nu, viņi tagad tā, nu ko, nu, Pēterburga savāks atpakaļ to, ko pirms gadiem 3-4, kas viņam nedarēja puises. Nu, tā kā negribētu laist, bet, nu, nu. Jāni, man liekas, ka mums vajadzētu trāpīt, ja tiekam play-offos uz SK, jo CSKA mums galīgi neērts pretinieks. Tu man piekrīt? Vai tik tālu nevis mums nav jādomā? Tiekamies pirms astotniekām, tad domās. Nu, jā, nu, SKA, protams, būtu labāk, jo SKA mums kaut kā... Kaut kā mums sanāk pret viņiem, bet pret CSKA šogad galīgi nesanāk. SKA, teiksim, tā mūsu daļai neņem pa pilnu, varbūt, jo, nu, tie, tā viņu algu saraksts, protams, nu, tas ir nesalīdzināms, un viņi tā domā, droši, ka tas algu saraksts arī spēlē laukumā, bet, nu, mums pēc SKA iet labāk, kā, principā, mums vajadzētu... Ja mēs tik tālu esam aizgājuši, tad mums būtu prātīgi tikt uz SKA visu. Labi, paldies Jāni, turpini fanot un karst kā līdzi. Tu, kā tu man nosauc? Karsai puisis. Turpini jūs līdzi Rīgas Dinamo, paldies par viedokli, sazināmies citos. Jā. Ok, jautājumos ar tā. Tas bija Jānis Matelis. Pieci. Nu, ko esam sazinājuši tikmēr Jāni Cīruli, sportcentrs .com tenisa ekspertu, protams, parunāsim par Ernest Gulbu un Australian Open. Jāni, kas tad īsti notika ar mūsu Ernestajā mačā pret Tanasi Kokinaki? Sveiks. Nu, notika tas, kas Austrālijā notika. Parasti ar viņu notiek, jā? Jā, Ernest zaudēja 5-7. Zaudēja manā skatījumā diezgan interesantā spēles otrajā daļā. Spēles pirmā daļa man pašam nepatika nemaz. Jo bija ļoti nestabili, 0-6 un 6-1. Nu, kas tie pa diviem setiem tādiem? Jā, abi divi spēlētāji spēlēja vienkārši ļoti nestabili tieši tā. Arī šis te pirmais sets, 7-5, bet nu, abi divi izspējās nesaprata, kas notiek, kur tieši kā būs, kas nebūs, kas ir pretī un tā. Bet sākot ar tā setu vidusspēli, tiešām bija skatām, bija intrigas pilna, nu, pietrūka pavisam maz. Ernestam bija 4 mačbumas, vēl šķiet 7 slēptās mačbumas, ja, kur viņš varēja paņemt breiku 5. Setā. Nevienu viņš nevinēja. Kas tas ir? Kaut kas ar psiholoģiju Ernestam? Nu, teiksim tā, pie tām 4 mačbumbām tās bija pie pretinieka servis, un visas bija pietiekami atšķirīgas. Pirmā bija tā, ka ļoti labi ieservēja pretinieks, nu, tur Ernestam nekādu variantu nebija. Otrajā viņš ļoti riskēja. Gribēja pabeigt uzreiz to punktu, nu, trešais ceturtā viņš spēlēja sev neraksturīgi tā piezemēt un mierīgi, iespējams gaidīja kļūdu, bet, nu, jaunais spēlētājs spēlēja uz emocijām, viņam nebija ko zaudēt, un nu, viņš savus, kā teikt, mājas sienas viņam palīdzēja un trāpīja. Nu, kas notika 5. Setā, nu, tur Ernestam arī, manuprāt, pietrūka haļavas pišķiņas, veiksmes, nu, kā redzējām, nu, milimetri izšķīrši vienā tekbumbā, ka bumba tomēr bija laukumā, un tā var teikt, veiksmes arī pavisam noteikti. Kā tu domā, kā tu vispār vērtē, Jāni, Ernests ir psiholoģiski spēcīgs tenisists, vai tomēr šajā ziņā viņam vēl daudz kur pielikt? Viņam savā ziņā psiholoģiski viņš ir tāds, kas var arī pretinieku izsist no sliedēm. Par to mēs varam redzēt intervijās, nu, žurnālists viņš regulāri izsit no sliedēm. Regulāri žurnālists, un arī, teiksim, tādās svarīgās epizodēs citos mačos, kad ir kāds šis te rezultāts 30-40, šis te pauzīts, ko viņš mēdz uztaisīt tādas arī šīs te kāju pasvīkāšanas, nu, viņam ir ieroči, ar kuriem viņš var izsist pretinies, bet, nu, ir arī tā, kā... Bet arī pats lūst, jā? Jā, ka lūst arī pats, līdz ar to, nu, šajā mačā arī varējām redzēt tie, kas dzirdēja, varbūt nevairāk skatījās šo maču ar komentētājiem bez, tad bija labi dzirdams arī skatītāju izsaucieni, un šajā pēdējā gēmā pirms Ernest otrās dubultu kļūdes, nu, pirms otrās servis, kāds skatītājs ļoti skaļi izgāvi jau šo te double fault, nu,
Ernests Raketi gan pēc tam nesalauza, nu vispār man pārsteidza, ka viņš šajā mačā nevienu raketu tā arī neizniecināja, tas noteikti nepalika viņam nedzirdēt, noteikti viņu varēja ietekmēt. Kopumā paanalizē pretinieku, tas Tanasis Kokinakis. Cik talentīgs tavuprāt šis spēlētājs? Nu, manuprāt, tomēr ar izlauzi nepaveicās. Nu, varēja būt labāks pretinieks. Ne mājinieks, ne mājinieku cerība. Tomēr varbūt kāds cits spēlētājs Ernests nebūtu vieglāk. Jā, nu man arī uzreiz, kad es ieraudzu izlauzi, likās, nu jā, nu šitas bija viens no tiem, ko noteikti, nevajadzēja. Nu, noteikti bija arī iespējami vēl ļaunāks variants, bet... Spēlētājs ir talentīgs un šeit es varu vilkt diezgan lielas paralēles. Nu, vismaz to, ko mēs redzējām šajā spēlē par Ernests, par to, ka Ernests spēlēja pirms... Kad viņam bija 18, jā. Jā, viņam bija 18, viņam nebija ko zaudēt. Viņš bija nezināms spēlētājs tūrē un izieju uz maču, eju uz visu banku. Neviens tev neko nepārmetīs par to, kā ir bijis, kāds nospēlēs. Un toreiz arī US Open... Ceturtā kārta šķiet bija Ernestam un visi viņu slavēja. Nu, Austrālijas nākamajā mačā zaudēja atkal 5 setos, bet nu, tajā mačā viņš bija izteikti pagūris. Jādzīmē, ātri tikko ābols, 2-1 mums ir Dinamo un Severstā. Piedod, Jāni, 2-1 jādzīmē, ka ievietām golu, turpin okay. Tagad. Zaudēja Semam Grotam no Austrālijas. Jā, zaudēja. Nu, es domāju, ka viņam visi priekšā un viņš noteikti būs simtnieks, ar droši vien arī 50 spēlētājs. Jāni, paanalizē pagaidām vispār rezultātus. Nadālam bija ļoti grūta spēle pret Šmičeku. Kas tavuprāt šogad uzvarēs Australian Open? Nu, redzot, kā viss izskatās. Nekas daudz, pagaidām nav noticis. Pagaidām ir otrā kārta un tiem favorītiem tādu lielu šķēršļu, jo vismaz pretinieku ziņā nav bijis. Nadalam lielākais šķēršļs laikam bija pašu veselības liktas, kaut kāds vīrus vai kas, nu, kā viņš pats teica, ka arī bija domājis par izstāšanu, kaut tam izspēlēja līdz galam un uzvarēja arī ar pieredzi, var teikt. Nebija tā, ka viņš būtu kādos citos parametros īsti pārāk tajā 5. setā. Nu, man jau laikās, ka Džokovičam šis turnīrs ir vis piemērotākais. Kāpēc? Jo viņš vislabāk tur karstumu? Viņš ir varbūt tepat karstumu. Viņš ir tādā ziņā viss izturīgākais un fiziski šķiet viss spēcīgākais. Var jau būt, ka nu, Federeris pēdējā laikā arī mani vismaz pārsteidza to, ka viņš jau spēja atkal atgriezies tajā ritmā, ka spēja nospēlēt 4-5 stabilas spēles. Vienu brīdi viņam bija šis kritums, ka viņš nospēlēja 3-4, bet tad piektajā ir vienkārši jau ārpus savas. Bet vai Federers var Grand Slamā vinēt lielos Džokoviču Nadālu? Es esmu liels Federer fans un es šeis uzvaras gaidu jau sen, bet ilgi nav nācies uzvarēt viņam Grand Slamā. Viss var būt. Nu, Nadāls šogad noteikti neizskatās pēc tādu, kas varētu uzvarēt. Es redzēju... Par ko pats tu jūti līdzis vairāk? Oi, es pat godīgi sakot, laikam par Mareju, kā vienmēr, bet nu, Marejs arī pēdējā laikā īsti vairs, nu, vismaz fiziski Džokovičam nespēja turēt līdzi, Džokovičs man kādu laiku jau izskatās nedaudz no citas planētas. Arī pret Nadālu? Arī pret Nadālu, nu, Nadālam šis veselības likstas šobrīd ir krietni saucinājušos, ņemot vērā no pagājušā gada vidus. Nešķiet, ka viņš ir spējīgs nu jau pilnu sezonu nospēlēt. Var būt pēc Austrālijas, viņš atkal ņems vēl kaut kādu pauzīti, lai gatavotos Francijai, kas ir viņa kārtīgais turnīrs. Nu, Džokovičam arī to, bet tur gribētos uzvarēt. Džokovičs nav vinējis Roland Garros vēl, vai ne? Viņš to gan nav uzvarējis. Labi, Jāni, liels paldies par interesanto viedokli tenisa jautājumos un novēlu, zini, ko tev novēlu, lai nav jāfano par Mariju tik daudz tuņinos, bet par Ernestu Gubu, lai Ernests sāk spēlēt labāk un stabilāk. Ernests jāgaida februārī Rotterdamā un Marseļā, tad jau turies nīkšu. Un pēc tam French Open, protams, viņa turnīrs lielais. Paldies, Jāni, paldies līdz turpmākajām sarunām par tenisu. Nu ko, tas bija šīs nedēļas Bullseye Show. Uzvijām interesants nianses par hokeju, par Dinamo, par Ernestu Gulbu un, protams, pāanalizējām vakardienas basketbola derbī. Paldies, tas bija Edgars Buļs. Bullseye arī nākam ceturtdien no 6:00 līdz 7:00 vakarā. Tā. Tu klausies 5 LV.